gadiem, kad viņi mačojas savās starpkārtījā Latvijas izlases sastāvā gan Jūrijs Saugēns ar 211. numuru, un gan Jānis Mironovs ar 670. Tāda vēsture ir mums motosportā un joprojām aktīvi un labdarīgi mīlties. Atbalstītāji, mūsu sponsori, Latvijas nafta. Latvijas naftas staciju tīklu veido 43 stacijas. Atverat visus Latvijas reģionus, un tās veido lokāli gan mazās zemnieku saimniecības, gan starptautiski pazīstami ražošanas uzņēmumi. Aicinām iepirkties mūsu daļās uzpildes staciju un veikalos. Tajos atradīsies kā sev un savi automobīli, pašajās autīnās nepieciešamas lietas. Tātad Latvijas nafta nodarbojas ar benzīna, dīzeļdegvielas, kuģudegvielas, marķētas apkures degvielas, kā arī lauksaimniecības degvielas tirdzniecību. Jau pie baldā ķeņģu ķiņķenā tiek novēts piebalgus alus. Ir augstas kvalitātes autiņš, ko garantē jauno tehnoloģisku iespēju izmantošanu un maksimāla alus klasiskās garšas saglabāšana. Red Bull viens no sportistu labākajiem draugiem, ja tehnika pievilks, tad Red Bull nekad nepievilks. Un tādēļ šodien ir šeit Red Bull brīnišķīgās meitenes trasē. Red Bull vienkārši ceļ skārņos un visus, kas pievērsuši uzmanību šīm mazajām foršajām enerģijas piemīna būžībām. Un attiecīgi mūs atbalsta šodien arī jau Gulbenes novada dome, Gulbenes pilsētas pārvalde, Rūbāpietāji, Santehnika, ceļu būve, RCI, būvniecība, Ārgeks, autoservisa, lietotās leģenes daļas un Mitrauts, jātais vidzemes metāla apstrādes uzņēmumi. Tāpat arī reklāmas darbnīca Kopa. Bez līdzīgs, vēl par nosaukumu runa, ir tam bez līdzīgs, labākais līdzīgs. Šobrīd piedāvā līdzīgu 30 un 20 personām, visā Latvijā, ne tikai vidzemē. Tā svarīgāka uzņēmuma darbība uzskata iespēju piedāvāt ātru, vienkāršu un ātru līdzīgu izmantošanu. Esam lojāls, konkurence spējas uzņēmums, nepārtraukti pilnveidojas un augstinājumu spēju uzņēmumu. Savā darbības laikā esam atbalstījuši pasākumus visā Latvijā un atbalsta arī šodien motocrossu Gulbenē. Galvenais iesaistīšanā tajā starta pārīni, tātad visu parādīsies zaļais kanons. Galvenā tiesneša izpildījumā, tāds arī tikšot atļauja parādīt 15 sekundes līdz startam, tad 5 sekundes līdz startam un pretīs startam. Pārējais par uzmanību startam, noļauju regulāru placē 15 minūtes. Periodu veterānu izpildījumā. Latvijas motosportā un arī pasaules, kā teikt,
Startautiskā motosporta federācija ir izvēlējusies tādu formu, kā senioriem 40+ klasē, bet veterāni 50+. Nu ko, tie cipari pasaka, tas nosaka to. Tiem, kam ir ierakstīts, ka 40, 41, 42, nu viņam jābrauc uz senioru klasē, bet veterāni sākās no 50+ klasē. Pavisam šodien mums sacensībās piedalās veterāni, kādi 7 veterāni, 50+ klases braucēji, pārējie visi ir 40+ klases braucēji senioru vērtējumā. Leons Kozlovskis pirmo apli veids līdera pozīcijās, 2. vietā Raimons Balgalvis ar 103. numuru, un 3. vietā Krastiņš ar 194. Turpat arī Raivo Freibeks ar 14. numuru, un 5. vietā Jurijs Caugers ar 211. numuru, un 7. Aizvīnās 7. vietā Intars Janbergs ar 210. numuru, un 8. vietā Roberts Frienbergs ar 255. numuru, bet Jāniņa Ronovam kvalifikācijas braukšanā 4. apļā 9. vieta pēc pirmā apļā 699. numuram tam Latgales pārstāvjiem un attiecīgi 10 vietu noslēdz Jānis Bizāns, Kirvi Motokrīts ar 8 vietām. Viņiem ir pieras sākotājs Intars Janbergs ar 210. numuru, tagad 7. vietā ir kvalifikācijas braucienā 4. vietas ieguvēs Jānis Mironovs ar 699. numuru. Ar 38. numuru no Motokurzemes, kurš pašlaik aizņem 6. pozīciju šajā senioru klases braucienā. 6. vietā Krauspēc, 7. vietā Jānis Mironovs ar 679. numuru. 8. vietā Intars Janbergs no Saldus motoklubā ar 210. numuru. 9. vietā Jānis Bizāns Bieriņi ar 888. un 10. noslēdz Roberts Frienbergs no Foxkill komandas ar 255. numuru. Bet veterānu vērtējumā joprojām Egidijus Paciūniks Lietuvā ar 75. numuru vietā. Kaut gan kopējā vērtējumā viņš ir atkritis uz 14. vietu. Un atkal trases vidējā sektorā parādās līderu grupa. Leons Kozlovskis, Raivo Freibeks, Raimons Balgalvis. Pirmais trīnieks. Saules pievietājā stāvu modu trasē veids
4. aplī, 4 aplī būs veikti no 15 minūšu brauciena, plus 2 aplī vēl minūtes, plus 2 aplī līdz brauciena beigām. Un Leons Kozlovskis tuvojas. Cik tālājas viņai Raivo Freibergs, tās pašas 4 sekundes notur šo pārsvaru. Nu, sevi noteikti piespiežot par sāpēm. Leons Kozlovskis notur šo pārsvaru pār Raivo Freibergu. 17. numuru 2. vietā. Jā, 4,5 sekundžu starpība. Un 3. vietā Raimonds Baltgalvis ar 103. numuru no Saldus motokluba. 4. vietu saglabā Raivis Krastīņš. Jā, Raivis Krastīņš un briesmās ir 6. vietā. Marikam Štrausam ir pietuvojies Jānis Mironovs. Šī cīņa par 6. vietu braucienā. 38. un 679. numurs mačojās savā starpā, lai iekļūtu tādā simboliskajā olimpiskajā sešniekā. Jānis Mironovs pabrauc garām Marekam, tagad sešnieku noslēdz Jānis Mironovs ar 679. numuru un attiecīgi 8. vietā Inters Janders no Saldus motoklubā 210. vietā Jānis Bidzāns Vieriņi ar 888. un 10. noslēdz Gints Uzars no FFF motokluba ar numurs Raivo Freibergs, 2. vietā sāks Rotgēlē 14. numuru un citāds Raimonds Baltgalvis. Saldus motoklubs 103. numurs 3. vietā. Ir pakāpies Jurijs Kogers ar 111. numuru no Takasīm Veļņcemes un tūlītais viņa arī 5. vietā Raivis Krastīņš ar Alkas Vārdu ar 194. numuru. Jāni Mironovs būs pakālu pēdējos apļos, bet Jānis Mironovs ērti jūtas šajā klasē. 679. numurs, sāks radio Jānis Mironovs un pamēģināt koizot arī Raivi Krastīņš, kas 5. vietā 194. numuru. Brauciens turpinās, jā. 2 minūtes plus 2 apli līdz brauciena beigām. Un līderā pārslieks ir pieaudzis līdz 8 sekundēm kā Raivo Freibergs. 8 sekundu starpībā 1. vietā. Bijām no sākuma 2 sekundes, 3,5 sekundes, vairākus apļus bija 4,5 sekundžu. Starpībā tagad jau šī starpībā ir pieaugusi līdz 8 sekundēm. Absolūti šo braucienu pagaidām. Lieliski kontrolē līderis Leons Kozlovskis no MX Ādaži ar 7. numuru. Skatoties laikrādī, varētu būt vēl 3 apļi līdz brauciena beigām. Būs izdarījis braucienu uzvarētājs senioru vērtējumā Leons Kozlovskis. Lūk, lejā viņš pie virāžas, veids virāžu un Kozlovskis. Augās pēdējos 3 apļi brauciena beigām. 2. vietā Raivo Freibergs un 4. numuru. Un ir arī citrauts, jā, Raimonds Baltgalvis 3. vietā, 103. starta numurs. Kolgaram atkal sāk tuvoties Raivis Krastīņš. Jā, tagad pamuka prom no Raivi Krastīņu. Tagad sāk tuvoties Raivis Krastīņš. Jurijam Kolgaram. 215.
brauciena beigām palika 3 apļi. Tā vēl uzvarot pēdējās apļas cīņa par 4. vietu braucienā starp 194. un 211. numuru. Pēc ierēktajā līdz vēl izmodiekam brauciens vakara mums. Seniora beigāra brauciena un vēlamies 85% klase. 85 liekajā sākajā kārtā, arī pēc pulksteņā mums ir 11:25 minūtes, 18 minūtes brauciens, plus 2 apļi 85 liekajā. Pagājušās un tuvojas līderis ar 7. numuru. Viņš savas līdera pozīcijās 10 sekundžu pārsvars pār Aivo Freibergu. Droši pārbrauc Leons Kozlovskis, 7. starta numuru. Otrajā vietā Aivo Freibergs ar 14. numuru. Arī viņam 2 apļi līdz brauciena beigām no Cauku Latgalīs. Trešajā vietā tuvojas Rejons Baltālis ar 103. numuru. Arī šeit ir tādas 8 sekundes starpībā līdz Aivo Freibergam. Tagad cīņa par attiecīgi par 4. 5. vietu. Tātad kājās Jurijam Kaugēram. Otru 4. vietu Jurijs Kaugērs ar 211. numuru. Raivis Krasniņš. Man liekas, pat iepriekšējā aplī viņš bija pārāk liekas šajā aplī Jurijam Kaugēram. Bet te ir apļi brauciena beigām cīņa par 4. 5. vietu. Plus 11. un 134. numurs. Tālāk 6. vietā Jānis Mironovs, Cauku Latgalē ar 609. numuru. Augstāk viņš nepakāpjas. Apsteidza Mareku Štrausu ar 38. numuru, ielauzās sešniekā. Brauc pretī no 37. numuru no Gājas Kausa MXT. Tas ir numurāla klases vērtējums. Vairāk finišiem uzmanības kopējām vērtējumam, kur visiem priekšā faktiski līdo Leons Kozlovskis par spīti traumai, par spīti sāpēm. Un paliek viens aplis šim dzels vīram līdz finišām. Viens aplis Leonam Kozlovskis. Liela starpība vairāk kā 10 sekundes līdz Aivo Freibergam. Jā, nevienā neatbrauc bez lieka riska faktora pretī uzvarētājam Leons Kozlovskis. Otrajā vietā Aivo Freibergs ar 14. numuru un trešajā vietā visu braucienu Raimons Balgalvis ar 103. numuru. Otrajā vietā izdevājās Aivo Freibergs. Ir arī Aivo Freibergs, otrā vietā un 22 punkti kopērdējumā. Un arī Citrons Raimons Balgalvis, Saldus motoklubs, 103. numurs. Pirmais trīnieks absolūti identisks, kā tas bija atpakaļ aizputē šajā monotipā klasē, no redzēs, vai no Jurijam Kaugeram, vai no Raivis Krasniņam.
4. vietu. Pēdējā virāžā nosacīs Lelijas komplekts Latvijas Ziemeļzeme. Raivis Krastīņā Maķenīs pietrūka līdz 4. vietai. 5. vietā Raivis Krastīņš ar 190 minūtes, Zolis tiešām gadu vecumā, brauc jauniekļus 85 klasē, bet tātad tev jau uzpašītu vairāk, tad jāpārkās 15. Ar 600 taksi spējas palielināt pārsvaru par tuvāko sekotāju līdz 4,5 sekundēm. Otrais aplis mūsu vērtējumām, otrais aplis cienījamie līdzutēji, saulīte spīd, visiem lielisks noskaņojums. Red Bull meitenes ir trasē, piedāvā mums lielisku enerģētisko dzērienu Red Bull, kas uzlabo omu, padara mūs enerģiskākus. Un kaut kad jau Anglijā arī sāksies pirmais brauciens, kur Red Bull KTM Latvijas Staro februāra beigās. 3 mēneši. Tiešām vainot Ozoliņu ar 777. numuru. Vietā Kristina Kristina Serģa Motobūs ar 737. numuru. Artūrs Tilgas, Tako Ziemeļvicemā. Uz sešnieku noslēdz Frienbergs ar 640. Jāmēģina ķert rokā, jo Rauls Edgars Ezeriņš braucienā Ātrāki apgabāti par pārējām konkurentiem. Par uzvaru 25 punkti. Sekundu attālumā un tagad startībā ir 7 desmitaļas. Daudz brīvībām tomēr brauciens jau ir aiz muguras un arī brīvības tagad nedrīkst nevienā trases posmā. Nevienā virāžā, nevienā traslīnā, nevienā stūrīte izbraucot. Igaunijā 655. numuru. Un trešā vieta tiešām ir ļoti tālu atpalikusi no šī lieliskā dueta, kuri kādu attiecībā savā starpā. Un nu jau Egars Piklāk atpaliek no līdera.
1,3 sekundžu attālumā, 1,3 sekundžu attālumā. Bet divi apļi vēl jābrauc līdz brauciena beigām. 2 apļi. Pareizāk sākot no redzes loka Rauka ezera šķiliņu, mēģināt viņā turēt vēl līdzi pēdējā. Kaut kā noļaujā trases vidējā sektora atkal pārsvaru ir uzaucinājis Rauka ezera Ozolīns, un viņš grib justies komfortabli aizbraucot pēdējā aplī, ja tā drošāku attālumā. No savā sekotā 770 numura izpildījumā. Rauka modos par Helsinkī. Viens atbrīsīs brauciena beigām. Igaunijā ar 655 numuru un 3. vietā Patriks Uzs ar 708. Un aplausi uzvarētājiem aplausi Rauka Megaram Ozolīnam. Aplausi Eigam Ciklēnam, cīņa trasē Igaunijā 2. vieta 655. numurs. Jā, pamatīgi pamačojās viņi. X-Cross ar 79. numuru Lūks 6 bija minimālā tikai 7 desmitdaļas, un tagad ratā aizvedā braucienu gan 1. vietas īpašnieks Edgars Rudītis, gan 2. vieta Toms Macuks ar 92. numuru, gan Vairis Aleksējas ar 110. Kāda cīņa tur trases vidējā. Wow, cienījumi izvedot Tegā nevajag žēlot aplausus, nevajag žēlot ovācijas, un kādā drosmīgā manevrā pa iekšmalu līderim pabrauc kādās Toms Macuks no Emīks Ādaža ar 92. numuru pārdiem padīt 2. apvienā, un tagad līderis 92. numurs Toms Macuks. Aleksējas ar 190. Un noslēdz Lauris Miķelsons, Dako Ziemeļvidzemē 29. numuru, 7. vietā Uģis Klimons ar 39. numuru un 8. vietā Kristers Kaugers ar 23. numuru. Nu, gan ir sācies brauciens, kāda cīņa trasē. Mēģina mukt projām Toms Macuks Zināšanas ārmava izslēgts Viltīts un zaudējumā viņš 2. pozīciju.
Kordenko, kurš brauc ar MX2 klases locīti. 69. numuru, kurš atrodas tagad 5. vietā Uģis Klimauts, tāpēc ievēlēts 59. un 8. vietā Andis Valds ar 399. numuru no X99 salī. Andis Valds bija vadošie šīs klases braucēji. Māksoks MX ABG. Tādā pašā lieliskā stilā, kā seriāla klasē. Tā MX vilnas klasē braucēji. Māksoks ar 92. numuru, Vīts Filiksons ir 3. vietā ar 24. numuru. Un viņā mazliet pietuvojies Rendārs Rudītis. Beidzot līdzutēji ir atvēruši tā kārtīgi un arī Naurim Vitoršēnām krāsas Nauris Vitoršēns ir zaudējis Andim Valtam. Vienu vietu viņš ir zaudējis Andim Valtam un tagad Andis Valds ir 6. vietā. 7. vietā. Tad 8. vietā ir Nauris Vitoršēns. Tāds mums ir. Eiropas čempionātā 125 kubikcentimetru klasē Lietuva tikai 28. vietā. Wow, jā, patālu. Neviens cits valsts pārstāvis nav Eiropas čempionātā 125 kubikcentimetru klasē. Lietuvā komisijas startā tālu, ļoti tālu. Jā. Atgriežamies atpakaļ. Latvijā esam atkal Gulbenē, esam kopā ar MX2 klases braucējiem, kuri klasē tagad brauc pēdējās 10 minūtēs. Un joprojām tur esam. Tādi.
Otrajā vietā Vairis Aleksejevs, Daka Ziemeļvidzemē, 100 Nedalītas ovācijas šeit Vidzemes pusē, tas ir apļai motocross, tad arī Mūzenī motocross, Inženieru beisbolā Vidzemes pusē, un viņa pagaidām 5. vietā, 59. numurā. Attiecīgi 6. Ar 399 numurus, 4. vietā Uģis Klimans. Ar 15. numuru. Jā, un kādas izmaiņas ir otrajā vietā, un attiecīgi tagad 3. 4. vietā ir Gins Fliksons, un ir redzējis Rudītis. 3. 4. vietā. Tagad ir Gins Fliksons, X9 Slīderāni un Megans Rudītis. Šajā aplī starpība cīņā par 3. vietu, un 2,5 sekundes, 2,5 starpība. Slovācija plānoja saprast, sākajā atlība. Valsts vietā ar 399. numuru, un tādas ovācijas ir tikai Ticim Garmeiko trasē ar 69. numuru. Jā, nu tas ir tāds augsts vietējie izvērtējie Vidzemes pusē. Tas ir ļoti komplicēti.
Viva equipada sendo a curva da cidade. La terza per la partita del Vassilenko. Trebuie să trage de zouă, să nu-i vreau să iau. Berego. Onu Vassilenko, nu vreau să iau stobrane. Să nu vreau să iau zouă. La localizații vreau să iau final, tot desile da, care lijetate i stvari. Na grad nošte, kada je? Se puta ti da se on to ide sve gradi, taj zakon je ovo. Ceturtajā vietā vieniem Vāris Rupēks ar izlūkojumu ceturtajā vietā 77. numurs. Tas, protams, priecē. Tagad otrais aplis. Somija. Vārim Rupēkam ar trešajā vietā atbraucošajā ekipāžu no Igaunijas Polcera izbraucēju. Trešais numurs Somijā Brāļi Kulnas pirmajā vietā. Igaunijā otrajā vietā 57. starta numurs un ir Rīma izbraucēju Kliver. Un izbraucā 4. vietā, 3. vietā. Vāris Rupēkam. Apeļu Antonu un starta projām
kausa 3. vietas ieguvēja atpakaļ apvērt, tagad ir 6. vietā. 999. numuru 7. vietā Karģējas ar Milnu 28. Kolvu 70. Bet Somija vēsāk ienāk pozīcijas trasē 7,5 minūtes plus 2 apļi paliek līdz braucienu beigām. Attiecīgi 2. vietā 57. Redzēsim, vai tomēr Velcānu izdosies noķert Alīm Ribonskim un Kasparam Krievam ar 199. numuru. Joprojām viņi atrodas 14. vietā, 100 aizputē 1. posmā. Mēnesi atpakaļ. Pagājušajā gadā arī viņi dragāja pa 1. vietu Latvijas čempionātos. Tagad Tāļa Kodacija ir iepatinusi Latviju tīri labi. Kas tad ir tālu līdz Helsinki? Mazliet visām Itālijā, Alparas pāris Somu jūras līdzi uz Helsinki. Viņi ir mājās. Man liekas, pat tas ir tuvāk nekā Vano Bulganes aizbraukt līdz Helsinki. Geogrāfiski skatoties. Notur 3. pozīciju Pauts ar Taupu un 4. vietā Māris Rupēks ar Vigosiem Alkoju. Tāļu Jegorovi atdot 5. vietu. Tā gribu runāt par Gulbenes kālu plaķenēm, bet tā ir un attiecīgi 7. vietā sekundes un pats cīnīties reāli trasē par 3. braucienā. Tāļiem Jegorovi sastāvīja, viņi savu ietieši apmēr 5. vietu, un vēl kāda Latvijas ekipāža ir 10 vietu nosvērts Vasiļenko Vereks, 34. numurs. Starī motocentrs Gulbene, 10. vietā 34. numurs. Joprojām tās 2,4 sekundžu starpība. Nu, netiek tāda stunda, varētu skatama. Kauts ar Taupa 43. numuru un 77. numurs Māris Rupēks. Abi šīs 3 ekipāžas apsteigti. Alvim Ribonskim. Aizbrauc arī 49 veterāni Aulis Ribonskis ar Kasparu Krievu. Nevienā cita ekipāžā nespēja pat pieturoties Krājumūras ātrumam. Vieta Igaunija, 37. numurs. Nu, kāda cīņa par 3. 4. vietu. Kāda cīņa par 3. 4. vietu. No klātās Mārim Rupēkam un Māri Jonkām un 77. numuram iekšvalu pat paņem Māris Rupēks. Nu jau taču nav vairāk divas sekundes. Māra Rupēka papaujas rudījumu. Perfekti viņš izpildīja virāžas šeit. Mēģināja iegūt iekšvalu, ietaupīja sekundes 10. un nu jau cīņa par 3. vietu braucienā. 3 apļi līdz brauciena beigām. 43. un 77. numurs. 2. vietā Rīma līdzbraucēju Pimer, Igaunija un... 77. Priekšā viņiem ir atpolicēja ekipāžā Vasiļenko
Ostarenko Skopāns ar 717. numuru. Viņi aizbrauc pirmajā aplī, viņi vēl nevienu apli nav veikuši. Tāpēc pārējās ekipāžas jau gatavojas veikt. Tad tikai trasē aizbrauc Ostarenko ar Skopānu 717. komandas. Ostarenko. Septītajā vietā, tad jau ekipāžā kvalifikācija braucamā. Pirmajā apli savā cīņā par trešo vietu. Pirmajā apli līdz brauciena beigām atkal iekšķi Māris Ruteiks. Īsti iesniedz Māris Ruteiks, cerēs iesniedz iekšķi. Māri, cik tu vari? Spreizēt, cik tu vari? Tu gandrīz jau izvilkā Māris. Trešo vietu. Un Māris Rupeiks ar izbraucēju Antonu. Divu apļu cīņa vēl paliek līdz brauciena beigām. 43 un 70. Un Māris mēģina Mārim neizdevies šis manevrs ar Antonu pēdējā viens aplis cīņā par trešo vietu. Tikai viens aplis paliek. Piedevušies viņi ir 30 attālumā. Pāris finiša līnijā 30 attālumā. Nu ko, kuru manevri tagad mēģinās vēl izmantot Māris Rupeiks cīņā par trešo vietu braucienā. Trešajā vietā 20 punkti kopvērtējumā, 4. vietā. Māris Rupeiks.
Lajos izrādīsies šodien labākus rezultātus nekā pagājušajā gadā Rīgā valsts ar 7. starta numuru Elvis Ādozīlājs bez valstīs vēl uzņēmumu startam. Mazāk par 15 sekundēm līdz 15 minūšu braucenā Gulf bija ātri un 15 sekundes. Tāpēc meitenes šodien pusšķēri, bet
un oi, kas ir pēdējais brauciens. Pirmajā braucienā Mārim pietrūka 3 desmitaļas līdz 3. vietai.